Čau, es esmu Miks. Man grāmatā, kur ir man rokās, ir par dīvainiem un briesmīgiem bērniem. Un šo grāmatu ir sarakstījis Deivids Valjams. Kā arī šajā grāmatā bija krāšanās Tonija Rosa ilustrācijas. Grāmatā bija stāsts par 10 dīvainiem bērniem. Un viņi bija briesmīgi arī. Es jums šo stāstu nestāstīšu, bet jūs jums stāstīs paši grāmatas varoņi. Es esmu Siekalas Ilves no grāmatas Pasaulē briesmīgākie bērni. Ja jūs vēl nesapratāt, es visu laiku siekalos. Skolā, ja precīzāk, es siekalojos un visu laiku gudu. Un es to daru skolā, tualetēs, visur, kur jūs varat iedomāties. Vienreiz es gulēju tik ilgi, ka man iznāca vesela siekalu upe no siekalošanās. Jā, tā bija iztecējis pa visu pilsētu. Man tas bija diezgan apkalnojoši. Nu, bet par to jūs sīkāk uzzināsiet grāmatā. Grāmatā vēl bija stāsts par citiem bērniem. Sākot ar bērniem, kam patika netīrumi, un beidzot ar dīvainiem bērniem. Vienkārši dīvaini. Es esmu Mings Maldiņš, kurš vienmēr bija nemaldīgs. Es vienmēr mēģināju pierādīt, ka viss ir iespējams. No matemātikas līdz jebkam. Vienu dienu man skolotājs runāja par bezgalību. Un viņš teica, ka līdz bezgalībai nevar aizskaitīt. Un es to pieņēmu kā, var teikt, izaicinājumu. Un skaitīju līdz bezgalībai. Un es to darīju visu mūžu. Pilnīgi līdz tam laikam, kad es nomiru. Jā, tā es līdz bezgalībai neskaitīju. Nu, pirmo reizi es varu teikt, ka mans matemātikas skolotājs bija pareizs. Vienā lietā. Bet tas man neabēdina īpaši daudz. Man grāmatā patika tas, ka tajā bija daudz stāsti. Es vairāk man patika stāsts par Mīgu Maldīgu, jo tas bija es. Un grāmatā man nepatika Sušķe Sūzene, jo viņai pilnīgi no netīrām zeķēm un tādām lietām istabā, kuras viņa nometa, izveidojās monsters un viņa apēda beigās. Un vēl man patika tas, ka katrā stāsta beigās stāsta, var teikt, stāstītājs uzrakstīja, piemēram, stāstā par mani, viņš beigās uzrakstīja, tagad es nevaru pārstrēt skaitīt. Brrr. Un tā bija katrā stāstā. Piemēram, stāstā par vēju vēsmu, kurā bija ļoti dīvaini. Uzrakstīja viņš aizliegt pūkstus. Tiksimies tikai video. Tā.